Re, viss ēters ir te! Katru 20. Audzēju pasaulē izraisa cilvēka papilomas vīrusu, un vakcinācija pret to ir visefektīvākais veids, kā pasargāt bērnus, gan zēnus, gan meitenes, pret lielāko daļu no tā izraisītām slimībām. Arī Latvijā šogad spērts solis, lai mazinātu saslimšanu. Kopš maija valsts apmaksātu vakcināciju pret šo vīrusu var saņemt arī ik viens 12 līdz 14 gadu vecs pusaudzis zēns. Šodien norisināsies slimību profilakses un kontrolas centra kampaņas Uzvari cīņā ar vēzi pirms tās sākas atklāšanas pasākums. Un lai informētu par papilomas vīrusu lomu onkoloģiskajās saslimšanās, plašāk mēs runāsim ar Onkologu asociācijas valdes locekli, onkologu ķirurgu Gunta Hansānu. Labrīt. Labrīt. Par šo vīrusu iedodiet lūdzu tādu īsu vizītkārtē, tā teikt, fona informāciju. Ko tas īsti nodara, ko izraisa? Un tiešām tad vēzis varbūt vienkāršas infekcijas radītas arī? Jā, vēzis varbūt infekcijas radītas, un tā nav unikāla situācija. Cilvēku papilomu vīrus, arī citu vīrus izraisa vēzi, kā piemēram C hepatīta vīrus izraisa saknu vēzi. Jā, tā pamatā ir ilgstoša infekcijas slimība, kā rezultātā patoģenētiski notiek kļūdas šūnu dalīšanās laikā un attīstās onkoloģiska slimība. Cilvēku papilomu vīrusa gadījumā tai ir plakanšūnu vēzis, kas attīstās tur, kur ir plakanšūnas. Plakanšūnas ir ādas šūnas, tad sievietēm tas ir dzimdas kaklu vēzis, maksts, vulva, vīriešiem tas var būt anālā kanāla vēzis, balsenes vēzis. Ja? Tātad patiesībā, kad mēs runājam par cilvēku papilomu vīrusu, mēs runājam par plašu spektru onkoloģisko slimību. Jo līdz šim ilgstoši ir runāts galvenokārt, ka tas ir mērķēts uz sievietēm, tieši runājot par dzemdas vēzi, kā profilaktisks līdzeklis, bet pēdējā laikā arvien biežāk tiek runāts arī par to, ka šī vakcīna ir ļoti būtiska arī zēniem, lai dzīves laikā viņus pasargāt arī no iespējamām dažādām saslimšanām. Viņus un viņas, jo sievietes ir inficējas no zēniem. Jo, vakcinējot zēnus, mēs pasargājam arī meitenes. Starp citu, vai cilvēks vispār var kā nojaust, ka viņš ir inficējis ar papilomas vīrusu? Un par to izplatību reizē, jā, vai tas ir tikai dzimumceļš, vai tas ir kaut kāda cita veida saskarsme, kā norit aprīt? Pamatā dzimumceļš, bet iespējami arī cits saskars veida. Tātad tieši ādas saskarsme, mikrotraumas ādas virsmā, tātad tas ir pilnīgi pietiekoši, lai varētu inficēties ar cilvēku papilomu vīrusu, kā infekcija cilvēks nejūt, infekcija norit ilgstoši. Ceļš no inficēšanās līdz iespējamai onkoloģiskai saslimšanai ir aptuveni 10 gadi. Tad ir vairāki posmi, daži no kuriem ir atgriezniski, un tādī brīdī, kad ir augsts pakāps plakanšūna intraepitelālā displāzija, tas pirmsvēža stāvoklis, tad tas ceļš faktiski jau ir neatgriezinisks. Veids, kā mēs no tā varam izvairīties, ir ļoti vienkārši. Tad mēs vakcinējamies pirms dzimuma dzīves uzsākšanas, bērni vakcinējas pirms dzimuma dzīves uzsākšanas, un tas ir drošākais veids, kā arī pasargāties. Ja mēs vakcinējam 40% sievietes, tad mēs pasargājam 36% vīriešu no šīs infekcijas un 53% sievietes. Ja? Bet ja mēs vakcinējam pielietojumu dzimumu neitrālas vakcinācijas taktiku, tad mums ir iespējams vakcinēt 40% iedzīvotāju, samazināt saslimstību pa 71%. Līdz ar to daudzās attīstītās valstīs, Skandināvija, Amerika, Austrālija, Jaunzelande, šobrīd ir pieņemta taktika, kad arī zēnus vakcinē. Mazliet plašāk lūdzu pastāstiet par vakcīnu, jo par vakcīnām kā tādām, it sevišķi pēdējos divos gados, diemžēl arī uz šīs COVID-pandēmijas fona, ļoti daudz maldīgas, aplamas, melīgas informācijas ir izplatījies. Cilvēki nostāja par vakcināciju, ļoti tāda polarizēta bieži vien ir, un nereti izskan arī viedoklis. Tad tagad mūs visus sasēdina uz adatām, un tas jau noteikti tikai lielo farmācijas kompāniju peļņas vārdā. Cik droša ir šī vakcīna, cik sen tā ir izveidota, cik plaši tiek izmantota? Ziniet, kā lai jums to pasaka? Pavisam nesen vienā intervijā teica, ka vienā no blakus kaimiņu valstīm tiek veikta aptaujā, kurā 30% no aptaujātām personām uzskata, kad saule griežas apkārt zemē, nevis otrādi. Ja. Kad es dzirdu par vakcināciju, tad man vienmēr gribas arī atgriezties pie šāda veida aptaujas un tomēr noskaidrot, cik cilvēki ir izglītoti kā tādi. Ja. Vakcinācija droša.
vakcinācija droša, viņi droši arī pret Covid, viņi droši arī pret cilvēku papilomu vīrusu. Es negribētu saistīt viņus savā starpā Covid vakcīnu un cilvēku papilomu vakcīnu. Cilvēku papilomu vīrusu vakcīna Latvijā tiek izmantota meitenēm no 2010. Gada, ir 12 gadi pagājuši. Ja. Un šobrīd, tātad, nu, šogad, pirmā vakcinācijas dāvu ir saņēmušas 63,7% un otro dāvu ir saņēmušas 52,9% un atteikums no vakcinācijas, teiksim, pagājuši, kad bija aptuveni 15%, kas īstenībā, nu, globāli skatoties uz Eiropas valsts fonu, nemaz nav daudz. Līdz ar to es teiktu, ka Latvijas iedzīvotāji kopumā ir labi izglītoti. Ja. Kā ir ar šo vecuma grupu attiecīgo profilaksiju? Mēs runājam 12-17 gadu vecas meitenes, 12-14 gadu veci zēni pašlaik. Jā. 2010. Gads, kad sāka šīs vakcīnas izmantot meitenēm, kā jūs sacījāt, kā tad ir ar nu, to jau populācijas daļu, kas jau tā kā pārsniedz krietni šo vecuma grupu? 40-gadnieki, 50-gadnieki, 60-gadnieki vai šajā vecumā vairs nu, te neko nesaglāps, vienkārši runājot, nav vakcīna, vai visi cilvēki būtu mudināti pie savas ģimenes ārsta iet šo skaidrot un saņemt arī vakcīnu. Jo varbūt nav sanācis saskarties ar papilomas vīrusu. Un riski pastāv, audzē izplatības daudzumu. Es domāju, ka sasniedzot 40 gadu vecumu notiek, kad ir vislielāko varbūtību bijis saskarsmi to vīrusu, un visticamāk tā infekcija notikusi. Nav rekomendācijas veikt profilaktisku vakcināciju, bet tajā pašā laikā arī vecāku gadagājumu cilvēkiem, kuriem ir, teiksim, onkoloģiskas slimības vai ne tikai onkoloģiskas slimības, arī papilomas kā tāds, tiek rekomendēts veikt vakcināciju. Tad, ja šī saskarsme ar vīrusu ir bijusi, tad vakcinācija kaut ko vēl var palīdzēt? Jā, nu viņi mazina vīrusu slodzi, bet tad ir vajadzīgi nevis divas, bet trīs vakcinācijas devas, jā, ja vecākiem cilvēkiem. Bet mēs tomēr orientējamies uz jauniem cilvēkiem. Un valsts arī apmaksā šīs vakcīnas, vēlreiz tātad atgādināšu, tas pilnībā valsts apmaksāts pasākums. Bet mazliet runājot arī plašāk par onkoloģisko saslimšanu profilaks, protams, ļoti svarīgs ir skrīnings, ļoti svarīgas ir laicīgas pārbaudes un zinām, ka tai skaitā arī tāpēc, ka sākās lockdowni, pandēmija un tam līdzīgi, milzīgs kritums bija cilvēku atsaucībā ierasties uz dažādām pārbaudēm. Kāda pat laba ir situācija, ko jūs redzat? Nu, šobrīd tad pandēmija ir nedaudz lejā, tad iedzīvotāja atsaucība pēc nepieciešamības griezties pie ārsta ir palielinājusies un pacienta plūsma ir pieaugusi. Runājot par skrīningu, jā, sievietēm skrīnings cilvēku papilomvīrusa gadījumā strādā, tas tā ir. Runājot par zēniem, runājot par teiksim, onkoloģiskām slimībām, kas galvas un kaklu vēzis, piemēram, ja, tur skrīninga programmas nav, anālā kanāla vēža gadījumā skrīninga programmas arī nav, līdz ar to vakcinācija ir labāks risinājums nekā skrīnings, jo mums nav reāla skrīninga, tad mums būtu jāveic oportunistiskais skrīnings noteiktās populācijas grupās. Piemēram, galvas un kaklu vēzis Latvijā ir milzīga problēma, tīpaši vīrieši, mums ir viena no augstākām saslimstībām Eiropā, ir 29 cilvēku 100 tūkstoši iedzīvotājiem un mirstība no šī vēža ir 17 uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju, kas ir nu, pa 9% vairāk nekā Lietuvā, piemēram. Un ja mēs skatāmies pa mirstību, tad, ja, piemēram, jūs esat Francijas iedzīvotājs un jūs iespēja saslimt ar galvas kaklu vēzi 33%, tad iespēja nomirt jums ir tikai 8%, tas pusi mazāk nekā Latvijā. Tas ir ārstēšanas dēļ, diagnostikas laicīgas? Tāpēc, kad 40% galvas kaklu vēža Latvijā tiek diagnosticēta 4. Stadijā vēlīni. Vai arī 4. Stadija vai stadija, kurā nu, nav noteikta stadija. Ir pacientu grupa, kuram vispār nav noteikta stadija. Tad viņi vēlien griezušies pie ārstu, vēlien diagnostēt sliktāks iznākums. Ja šie pacienti un cilvēku papilomu vīrus izraisa 70% no šīm slimībām, ja tie zēni, teiksim, 20 gadu atpakaļ vīrieši būtu vakcinēti, mums būtu pa 70% mazāk galvas kaklu vēža. Nu, kā jūs teicāt, tad iespēja šobrīd domājot par jauniem cilvēkiem ir rūpēties par sabiedrības veselību kopumā. Tuvākā tālākā nākotnē, noteikti, lai tas izdodas. Un paldies, ka skaidrojāt situāciju un pamatojot nepieciešamību veikt šo vakcināciju pret cilvēku papilomas vīrusu. Paldies. Paldies. Onkologu asociācijas valdes loceklis Guntis Ancāns. Tik tālu.